Līdz pagājušajai piektdienai nedēļas garumā visās Eiropas Savienības dalībvalstīs risinājusies Eiropas ceļu policijas tīkla organizētā drošības dienu akcija. Tajā policija papildu resursus novirzīja ceļu satiksmes uzraudzībai, tostarp izmantojot arī tehniskos līdzekļus. Kā aizvadīta Eiropas diena bez ceļu satiksmes negadījumos bojā gājušajiem un smagi ievainotiem cilvēkiem un kādi ir policijas novērojumi? Pašlaik esam sazinājušies ar reaģēšanas pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sagiet kopumā, kādi tad ir secinājumi par aizvadīto drošības nedēļu? Vai tā, var teikt, ir bijusi no savā būtībā drošāka tiešām uz ceļiem nekā citus gadus? Jāsaka, ka salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu šī nedēļa ir pagājusi kampaņas ietvaros. Kampaņa savu mēķi sasniegusi 20. Datums bija noteikts par Startautisko Eiropas dienu bez bojāgājušiem uz ceļa. Latvijā šajā datumā nebija neviens bojāgājušais, bet, diemžēl, nedēļas garumā tomēr trīs bojāgājušie bija kopumā uz Latvijas ceļiem. Tad nedēļas garumā trīs bojāgājušie. Nu, nezinu, vai var teikt par to, ka tas kampaņas mērķis, protams, vienas dienas kontekstā ir būtisks to sasniegt, bet vai to var uz tādu tendenci attiecināt? Vai to policija noteikti sako līdz, vai jums ir kaut kādi apsvērumi, vai tiešām tā statistika kaut mazlietiņi, bet iet uz labo pusi no gadu uz gadu attiecībos bojāgājušiem, nevainotajiem. Par bojāgājušiem, diemžēl, šobrīd statistika salīdzinājumā ar iepriekšējā gadu ir mazliet sliktāka, ja mēs ņemam vairāk kopā bojāgājušo skaitu, bet kampaņas ietvaros visi skaitļi ir nedaudz lielāki kā iepriekšējā gadā, izņemot tas, ka tomēr ir aizturēti mazāk dzērējušoferu skaits. Šogad tie bija 71, salīdzinājumā ar iepriekšējā gada 88. Ir mazāk aizturēti agresīvi vadītāji, bet, diemžēl, gan ātruma pārsniedzēji, gan negadījuma skaits, cietušo skaits ir pieaudzis salīdzinājumā ar iepriekšējā gada. Kopumā var teikt, ka šogad kopējais negadījuma skaits, cietušo skaits ir nedaudz pieaudzis. Bojāgājušais skaits ir pieaudzis, bet ir samazinājies smagi ievainoto skaits. Kādi ir tipiskākie un izplatītākie pārkāpumi vai kaut kādā mērā ir arī mainījusies attieksme pret drošu braukšanu no autovadītāju puses? Laikam šis pārkāpumu tops nemainās jau ilgadēji, tas ir ātruma pārsniegšana, drošības jostas, luksusfora aizvadzošais signāls, kā arī braukšana rebumā pie stūras. Diemžēl šie ir tie četri pārkāpumu virsotne, kas jau kādu ilgāku laiku ir pārkāpumu skaita virsotnē augšgalā, un viņi var mainās tikai savstarpēji, bet, diemžēl, šis kopējais pārkāpumu, teiksim, īpatsvars tieši šiem pārkāpumiem tikai mainās savstarpēji, bet pārkāpumu tendence paliek tāda pati. Šo pārkāpumu šo un arī citu noķeršanā, pieķeršanā vai policijas darbībā, cik lielā mērā jums palīgā nāk tehniskie līdzekļi, jo mēs arī esam ziņojuši, ka tieši šīs drošības nedēļas ietvaros arī bija brīdis, kad, salīdzinoši pavisam īsā laika posmā, diezgan daudz ar drona palīdzību izdevās arī fiksēt šos pārkāpumus. Jā, noteikti tehnikai ir nākotne. Mēs tomēr esam šobrīd tādā laikmeta periodā, kad attīstās šī tehnoloģija un noteikti gan šie te bezpilota gaisa kuģi, kas arī tika izmantot šīs nedēļas kampaņas laikā, gan arī šobrīd attīstās vidēja ātruma kontrolas posmi. Mēs secinām ar to, ka tas ir liels ieguldījums kopēja ceļa satiksmes drošībai. Tādā veidā tehnika fiksē pārkāpumus, kas ir tādi ikdienas pārkāpumi, un vienlaicīgi policijas resursi var iesaistīties tieši nozīmīgo pārkāpumu konstatēšanā, uzraudzībā, un tādā veidā ir iespēja koncentrēties tieši uz šiem smagajiem pārkāpumiem un pārējai izdarīt tikai tehnika. Bet tas ir diezgan liels ieguldījums kopējai drošībai, noteikti. Un sakiet, lūdzu, kāda ir situācija aizvadītajā nedēļā ar sēšanos pie stūras alkohola reibumā vai ir daudz konfiscēto automašīnu? Nedēļas ietvaros, kā jau tieši kampaņas laikā bija aizturēts 71 dzērējušofers, un, diemžēl, lielākā daļa tie ir 50 gadījumi no 71, kad par šo te pārkāpumu jau ir paredzēta krimināla atbildība, līdz ar to arī daļai ir piemērota šī te automobīļa konfiskācija, ja vadītājs ir bijis īpašnieks. Tā kā lielākais īpatsvars, diemžēl, ir tieši šiem dzērējušoferiem, kuri pārsniedz šo te pieļaujamo normu, par kuru jau ir paredzēta krimināla atbildība.
Vai kaut kādas vēl papildu izmaiņas šajā griežumā ir, jūsuprāt, nepieciešams, vai šī norma, kas salīdzinoši nesen tomēr, salīdzinoši Latvijā darbojas, pašlaik sevi labi attaisno un tādā ilgākā laika posmā mēs varam jau faktiski runāt par šo recidīvu gadījumu izņemšanu no satiksmes, kad cilvēkiem vienkārši ir liektas braukšanas tiesības, atņemts automobīles un tā tālāk, kas ļoti spēcīgā reibumā sēžas pie stūras. Noteikti šie grozījumi likumā ir devuši savu ieguldījumu. Var teikt, ka kopējais dzērāju šoferu skaits samazinājies, bet, diemžēl, no visiem aizturētajiem lielākā daļa tāpat atrodās lielā reibumā, par kuri ir paredzēta krimināla atbildība, bet var teikt, ka šie grozījumi deva savu ieguldījumu, jo mēs redzam, ka kopējais dzērāju šoferu skaits nepalielinās, tas tikai samazinās. Tā kā noteikti šiem grozījumiem bija ietekme. Vai nākotnē vajag kaut ko mainīt, tas ir tāds ekspertu jomas jautājums, iespējams, ka jā, bet, kā jau jūs minējāt, šī norma ir salīdzinoši nesen spēkā, novembrī būs tikai viens gads apritējis, tā kā noteikti kaut kad eksperti nāks kopā un vērtēs šos rezultātus, vai kaut ko vēl papildus vajag izmainīt, vai tikai pieslīpēt šo normu, tā kā tas tāds laika jautājums. Paldies par sarunu tik tālu, paldies par informāciju gan statistisko, gan arī apkopojošo par pagājušo nedēļu, kas bija Rotpola drošības dienu akcija. Paldies par sarunu. Paldies. Tas bija Juris Jančevskis no Valsts policijas rēģēšanas pārvaldes.